Sveiciens. Mans vārds ir Ingemārs Dzenis, un es pārstāvu velo un kafijas kultūru Rīgas ielās. 18. Novembris ir ārkārtīgi būtisks brīdis, laiks, datums, sauciet kā gribiet, katra latvieša dzīvē. Tā ir ne tikai brīvdiena, tas ir ne tikai salūts vakarā, bet tas ir brīdis pārdomām. Tāpēc aicinu jūs visus, tevi un tevi, vienoties labu gājienā 18. Novembrī. Tiekamies pie Kārļa Ulmaņa, 16:00 vakarā un vienosimies šajā skaistajā mirklī.